Es aicināšu mūsu trīs Skandināvijas dalībniekus Aleksandru Čaksti, Mārtiņu Ķeņģi un Mārtiņu Tiknusu. Un kamēr viņi nāk uz apsēsties, es vienkārši padalīšos ar ziņu, ko es pat izlasīju vakardien Eirobarometra rezultāti attiecībā uz iedzīvotāju attieksmi pret starptautisko tirdzniecību tika paziņoti. Un Zviedrija un Somija ir vislielākā sajūsmā par starptautisko tirdzniecību ar 86% un 80%. Tad Malta, Nīderlandi un Dānija 5. vietā ar 78%. Tad ir Luksemburga, mana patreizējā mītnes valsts. Eiropas Savienības caurmērs bija 60%, bet interesanti, ka zemāk bija Latvija, Horvātija un Bulgārija ar 52%, tātad mums ir vēl jāpārliecina mūsu iedzīvotāji. Un viszemākie rezultāti bija Rumānijai un Grieķijai, kur bija 45% un 35%. Tātad, ja mēs runājam par eksportu, importu un tirdzniecību, tad tie ir interesanti rezultāti tieši šodienas kontekstā. Mēs tagad pārējam uz jautājumu par Skandināviju, bet nu, tā kā mēs arī runāsim nedaudz par Igauniju un Lietuvu, varbūt, ka ir interesantāk vai trāpīgāk runāt par Ziemeļvalstīm. Protams, mēs arī esam daļa no Ziemeļvalstu struktūras, un tātad sākot ar Aleksandru, kurš visvairāk ir izpratis Zviedrijas mentalitāti, varētu teikt, kā cilvēks, kas tur ir uzaudzis un strādājis. Vai tiešām Skandināvijas tirgus atšķirās no mūsu, no mums ierastās Latvijas tirgus? Nu, es teiktu, ka viņi droši atšķirās no Baltijas valstīm. Tā ir ļoti interesanti, tad jūs varēsiet mums pastāstīt. Nu, paldies. Nu, būs jau, protams, grūts pēc šādas iepriekšējās prezentācijas kaut ko jums jaunu un interesanti izstāstīt, bet es arī domāju, ka daudz no jūs droši vien esat jau bijuši, varbūt, Zviedrijā, Norvēģijā, Dānijā, tā kā es nelikšu valsts prezentāciju. Es tikai esmu dažas tādas piezīmes, lietas, ko es gribētu nu, jums tikai pastāstīt, kā ir tā biznesa vide Skandināvijas valstīs. Kur mums tas pulturs? Paldies. Labi, bet tā īs par manu. Kā jau minēts, latvietis pēc dzimis un uzaudzis Zviedrijā. 15 gadus dzīvojis ārvalstīs, no tiem 10 gadus šeit Latvijā. Un, ja skatās uz manu CV, nu, daudz un dažādas lietas, laikam esam paspējis izdarīt manā dzīvē. Viesmīlībā es dibināju un vadīju viesnīcu Valdemāru Rīgā, un arī esmu bijis saistīts ar Skandināvijas viesnīcu ķēdi Choice savās Baltijas projektos. Nekastumos īpašumos, nu, ar renovācijas un ar jaunceltnēm gan Latvijā, bet arī Zviedrijā. Patērētāju preces. Man pēdējā, nu, īstais darbs bija, kā Baltijas vadītājs Skandināvijas kosmetikas firma Oriflame un marketing, kur esmu daudz strādājis tieši par brand experience un komunikāciju par zīmuļiem, kā mēs, kā patērētāji, piedzīvojam zīmuli tēlu. Šobrīd es esmu iesaistīts divos projektos Massfluencer, kas ir vien globāls digitālais platforms influence marketing, ko mēs dibinājam nu, 3 gadus atpakaļ. Principā tā platforma ļauj zīmuļiem veikt un sākt taisīt influencer marketing kampaņas, tikpat vienkārši, kā jūs pērkat Facebook kampaņas. LVC Properties, nu, tā kā vārds arī droši vien jums izsaka, nekas no īpašuma attīstītāji, ko mēs principā pērkam zem, ceļam mājas vai dzīvokļus uz nu, komerci. Tā, dažs vārds tikai par
biznesa kultūra Skandināvijā. Man liekas, ka tas ir milzīgs liels plus, īpaši salīdzinot ar mūsu birokrātiju, kas mums ir Latvijā. Dibināt un vadīt uzņēmumu Skandināvijā ļoti vienkārši. Bez zīmogiem, bez parakstiem šajā, tajā un tajā un tajā vietā. Principā, jūs nosakāt vienu cilvēku, viņš vai viņa varēs nokārtot viss. Un daudz lietas arī varēs nokārtot digitāli. Principā, var gan noformulēt savus nodokļus, izmantot tikai telefonu. Vienīgais, kas tev vajadzīgs, ir nu, digitālā atslēga. Un tu varēsi viss nokārtot. Vai nu klātbūtnē, Zviedrijā, Norvēģijā, bet arī sēžot šeit, pat Valmierā. Un es teiktu arī tā, ka Skandināvijas valsts arī aicina, un viņi tiešām nav pretī, kad jums ir māca uzņēmums dibināts šeit Latvijā, bet caur affiliates vai citiem veidiem, struktūrām vai savu mazo biroju tikai dibināt Zviedrijā vai Norvēģijā. Un tas jau, protams, ir, nu, manuprāt, labums tas, ka var bīdīt diezgan vienkārši savas izmaksas un, nu, tas aicina uz kreatīvu grāmatvedību, ja tā te saka. Visiem tirgiem ir, protams, arī savs mīnus, un Skandināvijas valstīs viennozīmīgi ir tie nodokļi. Gan uzņēmumu nodokļi, un arī nodokļi uz dividendiem, kas ir, nu, es teiktu, ir viena lieta, ko vajadzētu ņemt vērā, bet tad mēs varbūt varam aiziet apakaļ uz tiem to grāmatvedību un kļūt mazliet konstruktīvam. Un vispārīgi par to biznesa kultūru, kas ir vērts pieminēt. Profesionālās cerības, nu, Skandināvijas valsts ir ļoti stingri par to ilgspējīgi, ilgtermiņu. Jūs arī to manīsiet, ja jūs piedalāties kādā tenderā, kad viņi prasīs jums ļoti, ļoti detalizēt savus procesus norādīt, kā tas viss strādā. Tāpēc, nu, tas nav tikai lieta izdaram, un tad viss, tad arī vajag parādīt, nu, kad ir ilgspējīgi. Kā arī iepriekšējie kolēģi arī minējuši šodien, ir, kad nu, nesolam pa daudz. Es domāju, ka viena no bieži vien nu, kļūdām, ko jauns uzņēmējs, tikai lai tiktu uz biznesu, ir pārsolīt sevi. Uz termiņiem vai uz cenām vai tā. Un tas neaizies Skandināvijas valstīs. Tāpēc nu, tas tiešām nedos tā drošība, ja kaut kas sāk mainīties tajā procesa gaitā. Tā tālāk. Un kā jauns uzņēmējs vienā valstī, man tiešām ir ieteikums stiprināt sevi un likt resursus sagatavoties uz saviem materiāliem, prezentācijas materiāliem. Proof of concept. Sazināties ar iepriekšējiem klientiem, lai viņi jums var atbalstīt. Sagatavojiet materiālus, lai jūs esat gatavi, kad jūs uzrunājat vai nu potenciālajie partneri, klienti, tā tālāk. Un tad ir arī jau arī nepieciešams licences dažādās nu, jomās. Es varu tikai pieminēt par celtniecību. Tur ir nepieciešams dabūt savas licences uz kanalizāciju, uz elektrību un tā tālāk. Un tur ir vērts padomāt tomēr, ka tāpēc šīs licences nav tik vienkārši dabūt. Vietējā valodā, visi tie kursi tik sniegt. Tā kā, nu, ir pagrūt, ja tā saka. Bet tomēr tas pircējs, partners, viņš meklēs pilno risinājumu. Tā kā, ja jūs nākat un sakat, ka mēs tikai varam grīdu likt, tad būs mazliet grūtāk jums tik tiekšā. Ja skatāmies uz tām mīkstām iecerēm, tad laba lieta tas, ka nu, ir plakana hierarkija. Es teiktu vienotību. Cilvēkiem sēžot vienā istabā, visiem vajag dot iespēju izteikties, un arī nu, beigās, kad arī nu, cerams, ka viss kratīs galvu, nu, teiks, jā vai nē. Bet lai viss jūtās, ka viņi ir daļa no tās procesa.
Dānijā mazliet vairāk tā top down, bet es pārsvarēju teikt, ka Skandināvijas valsts ir diezgan plaka. Caurspīdīgums. Es arī esmu piedzīvojis daudz reizes, kur gan pārsoli, un arī nu, negribas runāt par savu peļņu. Mans ieteikums šeit būtu, ka esiet caurspīdīgi. Un var droši pateikt, ka uz šī projekta es pelnīšu tik un tik. Man liekas, tas visiem tas būs labāk. Protams, kad ir vietējie spēlētāji, kas arī nesaka īsti to taisnību, bet man tas ieteikums ir tomēr būt caurspīdīgam un nebaidīties no tās. Un arī adaptīvs. Jaunā valstī ir jauni trendi, jauni veidi, kā lietas taisīt, darīt, domāt. Un man ir daži tādi, man pieredze ir, kad no dažiem projektiem, no mūsu tautiešiem, kad ja viņi ir nākuši priekšā kaut ko jaunu, tad uzreiz ir, lai tas neiet, rokas krustojās un ne, tā nevar. Un man tāds lūgums ir, nu, esam mazliet flexible. Neesam tik ierobežot. Un arī ir svarīgi saprast, ka nu, lietas arī notiek mazliet savādāk citā valstī. Bet galā runāt par tiem mīkstajām lietām, tas ir Skandināvijā daudz lēmumus tiek nolemts pie kafijas automātas. Tā kā tur ir arī svarīgi ne tikai tieši ofisā iekšā, bet izmantot. Es domāju, ka tas arī tāds trends, ko Skandināvijas iedzīvotājs sāk iemācīties no ASV un Kanādas, to socializing, small talk. Tā kā daudz lietas, kas jums nāk pa labām, viņi varbūt tiek lemt pie kafijas automāta vai nu uz golfa laukumu vai kaut kas citur. Un iespējas šobrīd, man tāds ieteikums, ja gribas iekarot Skandināvijas valstīm, un nelikt visu, es nezinu, vai tas vispār teicienas latviski, bet likt visas olas vienā grozā. Bet no sākuma atrod savus vietējos partners, lai gan samazinātu risks, bet arī iepazināties vairāk ar tirgu. Un tur būs svarīgi nākt ar saviem sagatavotiem materiāliem, izbrauciet uz samitiem, konferencēm, izstādēm, sāk runāt ar cilvēkiem. Un, protams, vienmēr ir vieglāk runāt vietējā valodā. Bet tik minēts, kad ASV bija 100 000 latviešu. Nu, tik daudz latviešu nav Skandināvijā, bet ir daudz. Tagad tiešām ieteikums ir sazināties ar cilvēkiem, ka es, kas labprāt jums palīdz ar to tiltu kontaktēties ar saviem partneriem. Un pašreizais pieprasījums, ja skatās uz Skandināvijas valstīm, es teiktu, ka IT speciālisti un programmētāji, un tur jau, kā jūs droši vien arī labi zināt, pasaules uzņēmumi meklē visādas iespējas sadarboties ar kādu valsts, kas nav Indija vai tālāk. Latvijā, manuprāt, mums ir ļoti labi resursi. Man šķiet, ka nu, RTU un tamlīdzīgi ir ļoti augsts potenciāls no cilvēkiem un ir advikāts zināšanas. Celtniecība. Šobrīd Skandināvijā tas tirgs ir mazliet apstājies, bet dzīvojamās mājas dzīvokļi ir pa maz, un cilvēki vēl vien turpinā būvēt vai no savas mājas vai renovēt. Vienīgais bet tur ir, kad konkurence ir diezgan augsta no kaimiņu valstīm. Igaunijas, Polijas, un tā tālāk. Tā kā jūs piedāvājums šajā jomā
spiest būt ļoti spēcīgam, lai arī uzvarētu. Administratīvie pakalpojumi. Tik minēts par Circle K, skatāmies arī uz taksi kurīru, kas nu, arī Rīgā. Divi skandināvijas uzņēmumi, ja to, tomēr var saukt, Statoil, Circle K. Divi lieli uzņēmumi, kas ir izlēmuši likt visu telefonu centrālu un administratīvo daļu Latvijā, veidojot simtus darba vietas mums. Tās ir iespējas, kas vēl joprojām pie mums ir. Man liekas, ka gan pie IT speciālistiem un administratīviem pakalpojumiem Latvijai ir savs plus ar to geogrāfisko vietu. Es tikai vienu stundu no Stokholmas, vai tas ir divas stundas uz Oslo? Nē, viena stunda, vēl joprojām tikai viena stunda. Tagad ir uzņēmumiem, tas būs stipri vieglāk sadarboties ar mūsu valsti, nekā ar citiem valstīm attālumā. Un izmantosim vietējos resursus. Principā, unique selling points. Manuprāt, ja prasa Skandināvijas valstīs, kas mums ir par, nu, reāliem plusiem šeit. Protams, mums ir izmaksas kontro, mums ir zamāks algas, kas ir atraktīvi, ja grib celt kaut ko tādu lielu administratīvu lietu. Bet mums arī ir meistardarbība, gan inženieri, gan uz IT. Bet es arī domāju, ka mums ir daudz cits meistardarbības, vēl jau, protams, šeit, kas, ko var izmantot. Un mums arī ir tā geogrāfiskā vieta. Šeit. Un toreiz arī gribu pieminēt, arī šī daļa no seminārijas ir iet runa par Skandināvijas valstīm. Priekš Skandināvijas valstīm Latvija ir baigi laba vieta, lai tikt tālāk uz austrumiem. Tāpēc Skandināvijas valstīm austrumu tirgus vēl joprojām ir ļoti bīstams un drūms. Bet es domāju, ka mēs Latvijā varam pozicionēties baigi labi kā partners šajā jomā. Tā kā, nu, pēdējie vārdi. Man ir tāds lūgums, aicinājums, ieteikums. Nedomāsim tik daudz par peļņu un par cenām. Runāsim par to kvalitāti, ko mēs varam atstāt. Un ja jūs klienti, partneri ieraudzīs to kvalitāti, ko mēs latvieši varam ražot, pasniegt, tad jums arī būs ilgtermiņā biznesa, patstāvīgs biznesa Skandināvijā. Tā kā kvalitāte un efektivitāte. Paldies! Paldies, un vērtīgi padomu, ņemot vērā, cik lieli ieguldījumi un mājas darbi ir vajadzīgi, lai vispār uzsāktu biznesu ārvalstīs. Aicināšu nākamo Mārtiņu Ķeņģi, un jūs varēsiet pastāstīt vairāk par savu darbu. Jā, sveiki, esmu Mārtiņš Ķeņģis, ikdienā esmu Skonto prefab izpildirektors un valdes loceklis. Vēl esmu valdes loceklis dažos uzņēmumos, un kā man māma nesen teica, kad izlasīja publikāciju par vienu no šiem uzņēmumiem, es nezināju, ka tu arī esi kurators tam uzņēmumam. Tad tam uzņēmumam, kad es sāku būt kurators, eksports bija uz vienu valsti, un pēc 3 gadiem tas ir uz 18 valstīm. Bet tas, tāpēc arī šodien nolēmu pastāstīt šo stāstu drīzāk no tāda vienkārša praktiska uzņēmuma viedokļa. Par Skandināviju, kur Skonto prefab mājas tirgus būtībā ir Zviedrija, kur mēs gadā sasniedzam 3 līdz 3,5 miljonu eiro apgrozījumu. Un, lai saprastu tos tās atziņas, gūtu kaut kādu svaru, tad tas īstais stāsts, ko mēs daram, kas tā mūsu nozare.
Tad Skonto prefa bija pilna spektra dzelzbetona, krustām līmēta, kokmateriāla un metāla konstrukcija būvniecības pakalpojumu uzņēmums. Skan sarežģīti, bet būtība tāda, ka mums ir viena ražotne pie Rīgas, kur ražo dzelzbetona paneļus, un viena ražotne Jelgavā, kur ražo CLT, jeb krustām līmēta koka paneļus. Un to visu pamatā mēs sūtam uz Zviedriju, kur mēs būvējam ēkas. Pamatā tās ir dzīvojamās ēkas no dažiem stāviem līdz 17 stāviem. Un lai arī darbojamies šajā biznesā 17 gadu garumā, būtībā reāli uzņēmums ir tā īsti sācis darboties pēdējos 5-6 gadus, kad ir pievērsies eksportam. Un jā, galvenie tirgi Zviedrija, Norvēģija, Dānija, Somija. Bija sasniegts pagājušajā gadā uzņēmuma rekorda apgrozījums 53 miljonu eiro, no kā 90% ir eksportā. Un šogad ir sasniegta 18. Valsts, kas bija Maldīvu salas, kur Ritz Carlton būvē viesnīcu no Jelgavā ražotiem CLT paneļiem. Mēs ceram, ka 20. Gadā mēs varēsim palielīties, ka nezinu, vai Latvija būs savu stendu Expo, bet mēs zinām, ka vismaz Zviedrijas Expo paviljons būs būvēts no Jelgavā ražotiem paneļiem. Tā kā varbūt ieskaitīsim arī 19. Valsti apvienotās Arābu Emirātus. Tas stāsts sākās ar to, ka uzņēmums bija diezgan nikuļojošs un apgrozīja dažus miljonus gadā, strādājot uz Latvijas tirgu, kā būvkonstrukcija ražotājs. Daži miljoni uz tādu rūpnīcu, uz tām rūpnīcas jaudām nekas būtībā nav. Līdz 2011. Gadā uzņēmums nolēma pievērsties, mēģināt kaut ko darīt Skandināvijā, kā būvmateriālu tirgotājs uz Skandināviju, jeb paneļu ražotājs un tirgotājs bez pakalpojumu būtībā sniegšanas. Un tur tas pieaugums bija pirmais, tas vilnis, kad izdevās uzņēmuma apgrozījumu pieaudzēt līdz 14 miljonam eiro. Es joprojām, teiksim, nekas dišs nebija, priekš tās rūpnīcā joprojām bija ar zaudējumiem strādājošs uzņēmums. Līdz 2015. Gadā nolēma pilnībā mainīt to uzņēmumu darbību un tirgot pa tiešo no Latvijas jau būvniecības pakalpojumus uz Skandināvijas valstīm, pamatā fokusējoties uz Zviedriju. Un sākot tieši piedāvāt pakalpojumus un risinājumus, un līdz ar to izdevās dažos gados sasniegt 50 miljonu, sākotnē 35 miljonu eiro apgrozījumu, nopirkām, ja iesaistījām savu biznesu arī koka paneļu rūpnīcu un sasniedzām jau 53 miljonu eiro apgrozījumu. Tā kā 10 gados izdevās uzņēmumu apgrozījumu desmitkāršot pamatā uz eksportu, un tad dažas atziņas no tā, ko mēs šajā ceļā mūsu esam, teiksim, tā novērojuši par Zviedriju un Skandināviju. Un tad, lai arī cik skatoties spogulī mums liktos, cik mēs esam fantastiski labi, cik mums labi sanāk, kā mēs esam lieliski, mums visiem vajag, tad mūsu tā atziņa bija pirmā, kad būtībā aizbraucot nevienam mūsu tur nevajag, neesam mēs nemaz tik labi, neviens mūsu nezinu, un priekš kā mums vispār uzticēt būvniecību, teiksim, ēku nesošās konstrukcijas, jā, to, ko es nepieminēju, tad dzelzbetona paneļi, tās ir ēku nesošās konstrukcijas, attiecīgi visa ēku drošība balstās to, vai tā ēka turēsies kopā vai neturēsies, un tad, ja tā ir 17 stāvīga viesnīca, tad ir diezgan svarīgi, ko mēs šeit Latvijā tas inženieris uzprojektē, un cik gadus tā ēka stāvēs. Tāpēc mums bija svarīgi aizmirst to, ko mēs domājam par sevi, kā mēs izskatāmies, un ieklausīties klientos un mūsu partneros par to, kā viņi mūs redz, kas mēs tādi esam. Un tad no tā ļoti stipri viņus uzklausīt, ieklausīties, un tad sākt tikai stāstīt, kas mēs esam, nevis savu standartu, teiksim, prezentāciju nobliest. Mēs esam tas, un viss tā un šitā, un tad kur pusiņi no tā viņi nesaprot varbūt arī. Un tāpēc tā vienu atziņām, jā, kas mēs esam, klienta acīs, savās acīs, ko mēs varam darīt, lai viņiem kļūstu saprotamāki un īsti, ko mēs piedāvājam. Un tad viena arī vēl tāda papildus lieta, ko mēs sapratām, ir cik svarīgi viņiem ir vismaz tādā nozarē, kur darījumi mēram varbūt arī miljonos, kā aiz uzņēmums tākots kapitāls, un ja pirmos gadus eksportā uzņēmums pārdeva caur savu
teiksim, Zviedrijas SIA darbība, kas būtībā bija paskastīts kompānija, tad pēdējos 5 gadus mēs pārdodam no Latvijas un to arī klientam sakam, mums aiz mums ir stāv uzņēmums ar daudz miljonu pamatkapitālu, jūs visu to pārbaudīt, mums ir uzticēties un mums ir ar ko atbildēt. Tā kā tā ir viena no tām atziņām, kas mums vismaz, kas kādāmiem ir svarīgi, ka uzņēmums ar sniegt garantijas un ka tas nav tiešām dažu tūkstošu eiro pamatkapitāla uzņēmums, kas tad slēgs darījumu par 100 tūkstošiem vai miljoniem. Un jā, tā kā vēl ko mēs novērojām, ka tā tāda svarīga lieta, ko saprast, ir par ko viņiem ir baili, un jo tomēr tas ir uzņēmums pāri jūrai, ko viņš varēs, ko nevarēs, vai viņiem ir uzticēties, un ļoti svarīgi izprastās klientu bažas un raizes bija mums, jo uzskatumēt, ka Skandināvi ir piesardzīgi un tādi, nu, nedaudz tomēr noslēgti cilvēki, kur viņiem bija svarīgi pārliecināties, ka mums var uzticēties un ar mūsu pozitīviem piemēriem, teiksim, pārvarēt viņu bažas satraukumus par to, ka noteiktā kompānija no Latvijas tur atbrauc kaut jaunu džeki, ko viņi vispār var. Un tiešām katru reizi mēs stāstījām un lielījāmies ar saviem labajiem darbiem, ar saviem piemēriem, atsaucāmies uz klientiem un tad, teiksim, nevajag baidīties vai kautrēties lielīties ar to, kas ir sanācis, kur, kas ir tie panākumi un un forši ir īpaši, ka kāds no projektiem ir sabiedrībā zināms, un tad vēl nesen redzēju, ka mūsu projekti kaut kādos tur top 10 Zviedrijā gada arhitektūras balvās, un mēs varam vienmēr teikt, ka nu, tajā nozarē visi zināja. Ja to projektu pieminēja, viņi zināja, nu skaidrs, tad nu, visi to zina. Tā kā, tā, vēl tāda lieta kā valoda un valūta. Pa valodu mums bija tāds interesants diskusija, ko mēs darām, mēs ejam un mācāmies visu runāt zviedriski, slēdzam līgumus zviedriski un tā kā runājam viņu valodā. Un pirmos gadus arī līgumi uzņēmumam bija zviedru valodā un angļu valodā, kur bija priekšroka, teiksim, zviedru valodai, līdz, teiksim, šī kļūda neizmaksāja pār 100 000 eiro dēļ viena tur tulka kļūdas, par, nu, tur viena priekšvārdiņa vienā līguma punktā, kur mēs lasījums laiks skatījāmies angļu valodas līgumu un mūsu klientu uz zviedru valodas līgumu beigās nu, liels strīds. Un tad mēs aizgājām uz angļu valodas līgumiem tikai. Un apzinoties, ka esam varbūt zaudējuši kaut kāds klientus, bet to, ko mēs klientiem arī šiem zviedru klientiem teicām, nu, angļu valoda jums, gan jums svešu valoda, gan mums, un tā kā tomēr, nu, tad mēs esam daudz maz līdzīgi, ir strīdi. Protams, tas, kas droši vien nāca pēdējā gada gaitā, kad varbūt tā industrija un nozare ir grūtībās, tad mēs esam pielāgojušies klientam, mēs atgriežamies pie divu valodu līgumiem, un cenšamies gan panākt, ka ir angļu valodē, teiksim, primārā nozīme. Bet jā, eksportējot Skandinavijas valstīm, tā valoda tomēr ir, mums tiešā tekstā atbildējuši šie Zviedrijas un arī Norvēģijas darījuma partneri, ka būtībā nu, viņi nestrādā ar ārzemju kompānijām, jo nu, praktiski neviens nerunā, teiksim, darījumu angļu valodā. Tā kā tā ir tā lieta, ko noteikti jāapdomā, vai jūs nozarējušie valodas riski, vai labāk tomēr ieguldīt, nu, mazu tomēr tā valodas apmācība vismaz pamat līmenī ir pietiekami vienkārši, ka var apmācīties šīs valodas. Jums ir tāda izteikta valsts līdzīga valūta, būtībā vēl līdz pagājušam gadam strādājam tikai eiro valūtā uz Zviedriju, un no šiem attiecās citām Skandinavijas valstīm, bet tik līdz, teiksim, tā valūta aizgāja pilnīgi nekontrolējami, tad ir jādomā uzņēmējiem par to, kurā brīdī uzņemties riskus uz sevīm, nevis uzgrūst tiem klientiem un sāk piedāvāt droši vien Zviedrijas kronās vai Norvēģijas kronās. Un tas jāņem vērā uz Skandināviju, ka tomēr viņi, īpaši uz Zviedriju un Norvēģiju, ka nav eirozonas valsts un valūtas riski ir diezgan lieli priekš, nu, ir lieli darījumi. Un valūta pārāk jau neprognozējami palikusi. Un tas jāņem vērā droši arī, cik tas ir, vai tas ir tas tirgus, kur jūs bet tiekties, ja jūs esat daudz vājāks par vietējo ražotāju tīri uz valūtas, teiksim, pašreizējā stāvokļa. Un tas, ko šeit neesmu prezentācija pieminējis vēl arī, bet no iepriekšējiem prezentācijām sapratu, ka bija stāsts par sadarbības partneriem, starpniekiem, tad tas, kas mans novērums par Skandināviju, vienmēr, nu, nekā personīga, bet vienmēr atradīsies kāds aptuveni, es tā norakstorošu vienkārši no savas pieredzes,
pensijas vecuma kungs, kurš ir bijis strādājis kādā nozares uzņēmumā un nu, tagad ir piepelnīties un būs tas starpnieks aģents, kurš visus pazīstot un, un kas viss noved pie tā, vismaz Skandināvi mums ir novedis, ka vienmēr tiek sasolīts mums, ka būs superdarījums, klientam, ka būs superdarījums, viņš ir starpnieks. Un, un darījuma beigās vienīgais, kas no tā darījuma būtībā ir nopelnījis, ir šis aģents starpnieks, kur mēs Latvijas uzņēmumu esam zaudējuši naudu. Nu, gala klients neapmierinās, jo viņam bija sasolīts nezin kas. Tā kā, nu, ko es ieteiktu noteikti strādājot uz Skandināviju, esiet uzmanīgi ar visiem aģentiem, starpniekiem, jo būtībā viņi nekad neuzņemsies absolūti nekādu atbildību, bet vienmēr sasolīs visām pusēm, ka viss būs fantastiski labi un visi visu dabūs. Tā kā, mūsu praksa ir strādāt no Latvijas, tas ir šābi, nu, Skandināvijas tirgi pietiekami tuvi, lai operatīvi aizlidot, tur satiktos. Tā kā mūsu pieredze strādāt ar pārdošanas speciālistiem un visiem citiem šiem cilvēkiem no Latvijas, kas dodās turien, tiekās, sarunājās un dara to kā štata darbinieki, nevis kā aģenti un vismaz dara to uzņēmumu vārdā, kā daļa no uzņēmums, nevis sola, nezin ko. Nu jā, un uzticamība, to ir daudz šodien arunāts, bet būtībā tas, ka uzticamība, mēs to vairāk saprotam tādu lietu, ka jebkurā darbā, jebkurā nozarē vienmēr noies kaut kas greizi. Nu, tāds tas ir, teiksim, nezūdamības likums arī, nepatikšana nezūdamības likums. Vienmēr kaut kas nesanāks, vienmēr kāds kļūdīsies, jebkurš cilvēks, kas to dara, kaut ko kļūdās. Un mūs tas vienmēr bijis pieeja, ka vismaz skanās, norēšu, ka ir, nav svarīgi, ka tu esi kļūdījies, tur nokavējis tur projektu pa mēnesi. Mums pat ir projekti, varbūt tik tā kā nav, bet nu, es nokavēju kaut kas nesanāk, bet uzņemies atbildību, aizbrauc pasaki, esmu vainīgs un piedāvu risinājumu, kā to vērst nu, kaut cik par labu. Un tā ir tā mūsu uzticamība, kā mēs to saprotam Skandināvijā, uzņemies atbildību un strādā uz tiem risinājumiem un, un nevis attaisnojies un meklē, kā sevi pasargāt maksimāli un izvairīties no kaut kā. Un, nu, protams, gari var daudz gadus tiesāties, varbūt nu, paveiksies un izlīdīs sveikā cauri, bet tas uzticamības kredīts Zviedrijā būs zaudēts un, un visa nozara par to zinās. Mums ir reāls piemērs, kā mūsu konkurenti, kuriem pat bija visdrīzāk taisnība, nu, strīdā, sāka tiesāties ar vienu no lieliem ģenerāluzņēmējiem Zviedrijā un beigās būtībā nu, visi apkārt runāja nozara, ka viņi tiesājās. Un tāda praksa nu, nevis aizgāja uz mierīgas līgumu, kas būtu strīdus gadījumā vai uzņēmās atbildību, bet aizgāja uz kaut kādu tiesāšanos ceļu un būtībā visi klienti no viņiem novērsās. Tā kā, tas mans novērams noteikti ir uzņemties atbildību, risiniet nu, tās nepatikšanas gadās sarunu ceļā un tad varbūt arī teiksim, tie nākamie darījumi sekos pat tur, kur ir bijuši iepriekš problēmas. Jo, man liekas, tā ir tā lieta, ko skandām gan novērtē, ka nu, tas nu, sanāca, bet novērs. Un, jā, kas vēl tāds būtisks, noteikti lepojoties sasniegumiem, ko es teicu iepriekš, noteikti uz šiem tirgiem strādā tas, ka jūs esat atzīts uzņēmējs. Tas viņiem patīk, manuprāt, ka viņi redz, ka jūs esat kaut ko sasnieguši un dažādās nozarēs, ne tikai apgrozījumos vai kur, bet arī kā labs darba devējs, kā teiksim, spējīgs eksportētājs un arī to, ko varbūt iepriekš minēja, jā, tas ar mums bija jautājums, kā, nu, kā iztīsties, ka mēs pelnam un sanāca viens gads ļoti labu peļņu. Tad mēs domājam, ko darīt? Nu, jāslēp kaut kā tā peļņa no klientiem. Ko viņi domās, ka mēs tik daudz pelnam? To viņi tikši redzēs. Un, un, jo mums tā peļņa bija aptuveni divreiz lielāka nekā nozarē pieņemts. Un tad mēs nolēmām, brauksim teiksim klientiem būtībā, kā mēs esam sadarbības partneri. Mums visiem jāpelna ir uz gala patērētāji un pelnam visu kopā. Un tieši to arī mēs esam tā kā arī dzirdējuši no citiem, ka ok, vai jūs pelnat, jo mums visā neinteresē strādāt organizāciju, kas nepelna, jo tā nav ilgspējīga organizācija. Tad būtībā, ja jūs nepelnat, tad visdrīzāk jums ir problēmas, kuras vienā brīdī kādā projektā apstādinās jūsu darbību. Tā kā nu, vēlams ir būt pelnošiem uzņēmumiem, lai šiem partneriem Skandināvijā patiktu un viņi gribētu jums strādāt, varētu jums uzticēties. Nu tā, tas tā īsumā, droši vien, ja pēc tam kādi jautājumi, tad jau specifiskāk var pārējo atbildēt. Par kultūru un droši vien darba etiķeti jau daudz citi izteikušies, tur jau droši vēl Mārtiņam ar kaut ko iespēju pievienot.
Paldies un paldies visiem par vēl izturību un uzmanību. Es domāju, ka mums ir bijis ļoti daudz visādu iespaidu un ieteikumu. Un tagad Mārtiņš Tiknus no Gateway & Partners līdzīpašnieks. Nedaudz atgriežamies it kā ciklā uz vakardienu, kur mēs ļoti daudz runājām par eksporta tēliem un tam līdzīgi. Bet nu, būs interesanti dzirdēt tieši jūsu viedokli arī par Skandināvijas tirgu. Paldies. Labdien. Jā, es pārstāvu uzņēmu Gateway. Jāsaka, Gateway arī varētu būt tāds Latvijas ziemeļu, Latvijas Zviedrijas varētu teikt kā kopuzņēmums, jo dibinātāji ir Inese Andersone, Latvija, un Kims Petersens, Zviedrija. Attiecīgi, tad tā saknes ar Ziemeļvalstīm ir diezgan dziļas, un jā, mēs labprāt viņās dalamies. Tā ikdiena mums paiet tādā procesā, kurā mēs palīdzam uzņēmumiem meklēt klientus. Ja mēs skatāmies uz kopējo bildi, cik daudz caurstrādāts un uz kurieni, tad es teiktu tā, ka Ziemeļvalstis ir kāda puse no mūsu ikdienas. Es šodien gribētu paskatīties uz pāris lietām un varbūt arī dubulti uzsvert dažas no lietām, kas jau tika minētas un vairāk kārt. Tieši varbūt tās uz tām lietām, kāpēc kaut kas nesanāca, kāpēc kādam sanāca, kādam nesanāca. Un mūsu statistikā attiecīgi loģiski virs 1000 projektiem izpildītiem tajā virzienā ir redzētas dažādas labas un sliktas lietas. Un es pats personīgi vairāk kā 8 gadus esmu tirgojis Latvijā ražotu vistas gaļu, konkrēti uz Zviedriju, tad attiecīgi ir arī tāds pārtikas nozeres pietiekami plašs skatījums par to, kā lietas notiek Ziemeļvalstīs. Un jā, tad labprāt ielikt arī pāris lietas no tā visa stāstā. Mums ir dažādi stereotipi par Ziemeļvalstīm. Nu, pirmais un galvenais, viņi ir bagāti, un tas ir super tirgus, ejam uz to tirgu. Bet tajā pašā brīdī, ar kuru, jebkuru uzņēmēju parunāsim, viņi saka, es nekad nevaru dabūt nevienu atbildi, viņi neatbild ne uz vienu manu e-pastu, viņi ir tik lēni, un tas ir šausmīgi grūti un smagi. Un tā pirmā un galvenā lieta, kur es gribētu pieminēt kā kļūdu, kā lietu, ar kuru ir noteikti jāstrādā un jāizprot, ir tieši šī te vērtību atšķirību izprašana starp mums, kas grib sevi dēvēt par Ziemeļvalstu sastāvdaļu, gan pret tiem, kas ir Ziemeļvalstis. Un kur tās vērtību atšķirības rodās? Un ar šo es gribētu apsveikt šogad Zviedriju ar 205. Gada dienu, kas ir gada diena saistībā ar mieru, kurš valda pār attiecīgi Zviedriju 205 gadus. Nav bijusi neviena karadarbība. Pēdējā aktivitāte 205 gadus atpakaļ starp Zviedriju un Norvēģiju neliels strīds. Attiecīgi, ko tas nozīmē, ko tas rada un ko tas ir jā, ko tas nozīmē mums. Mums nozīmē to, ka ir uzņēmumi un cilvēki, uzņēmumu vadītāji, kuri ir akumulējuši vectēvu veidotas lietas, vectēvu lolotas lietas un attiecīgi nes uz priekšu šo uzņēmējdarbību. Un loģiski caur to visu arī ir akumulēta pietiekami liela bagātība, un mēs redzam valstu sarakstos, kur viņas atrodas bagātāko valstu starpā un iedzīvotāju, teiksim, bagātības un labklājības rādītājos, tad tās ir top valsts pasaulē. Nu, un attiecīgi tas aiz sevis nes to, ka mēs dabonam ļoti, ļoti bailīgu iepircēju.
mēs dabonam iepircēju pretī, ar kuru tad mums ir jāstrādā, kurš ļoti, ļoti cenšas saglabāt to, kas ir veidojies gadu desmitiem simtiem attiecību. Un visu pirms viņam nav fokus uz peļņu, visu pirms viņam, to, ko mēs jau arī dzirdējam, visu pirms viņam ir fokus uz šī te izveidotās reputācijas, izveidotā fonda saglabāšanu. Un pats labākais, ko darīt, lai kaut ko saglabātu, ir attiecīgi nedarīt neko. Un tā uzreiz ir, nu, teiksim, mūsu, kā tiem, kas vēlas strādāt šajā tirgu, tā ir problēma. Jo iepircējs otrā pusē vislabprātāk nedarītu pilnīgi neko, ja vienīgi viņam boss vai pārdošana nesāktu teikt, ka hei, mums vajadzētu lielāku peļņas procentu, hei, mums vajadzētu sameklēt kādu risinājumu, jo mūsu vietējie nespēja piegādāt pietiekami daudz. Līdz ar to tas liek viņiem kustēties. Taču, ko tas nozīmē mums, kā tiem, kas grib pārdot šajā virzienā, un kur tā atšķirība? Jo mēs domājam par... Nu, teiksim, savos uzņēmumu iekšienē, mēs domājam par to, ar kuru aizņēmumu, teiksim, samaksāt par izejmateriāliem un ar kuru ienākošo naudas daļu nosekt nodokļu maksājumus un atalgojumu, tad tā vērtību skala ar kādu un par kādām lietām domā šis te Ziemeļvalstu uzņēmējs, tas jau ir, nu, daudz, daudz eksistenciālāki jautājumi, ko mēs redzējām arī Kanādas gadījumā, tad viņš domā par to, kādu planētu viņš atstās aiz sevis, kā dzīvos viņa bērni, cik, nu, tiksim, cik aprites ekonomika būs aktīva tajā visā, tā viņa vērtības skala pilnībā atšķirās no mūsējās. Nu, lūk, un tas labākais veids, ko tad mums darīt, un kas jau arī tika virknē stāstu pieminēts, mums ir izprotot to, tās viņa bailes jāmazina par jebkuru kustību, kuru tad mēs gribētu ar viņu kopā veikt. Tad, ja mēs piegādājam vistu, tad tas, par ko iepircējs visvairāk varētu baidīties, attiecīgi vai tai vistai nebūs salmonela, vai tai vistā nebūs kāds stikla gabaliņš iekšā, un tas uzņēmējs, kurš visprecīzāk spēs to parādīt, pierādīt, novizualizēt savā tikšanās laikā, savā pirmā tikšanās laikā uzaicinājumā šeit uz ražotnēm un parādīs, cik maz problēmu mēs viņiem radīsim sākot ar viņu biznesu un cik maz laika viņam būs jāvēlta, lai mūs iemācītu tos Ziemeļvalstu veidu, kā tad šis produkts ir jāsaņem, jāpiegādā, cik laicīgi, un ka no šīs sadarbības netiks ietekmēta viņa reputācija tālāk, un viņš varēs turpināt piegādāt savā piegādes ķēdē, jo vairāk mēs par to runāsim, jo ātrāk mēs sāksim sadarbību. Un tie uzņēmumi, kas to izprot un dara, tad tie attiecīgi arī sāk. Un, nu jā, un tad pirmais, ko mēs darījām ar to, lai pierādītu, ka Latvijas vistas ir cienīgas būt Zviedrijas restorānos, ir tieši šie te salmonellu testi, kuru, nu, teiksim, tas bija mūsu tāds ierāmēta diplomu formā gandrīz, vai kur tad mēs ejam uz priekšu un rādam, ka redziet, lietuviešiem nav, poļiem nav, latviešiem ir. Tad tas arī bija tas durvju atvērēs tajā procesā. Un tas notiek jebkurā uzņēmē darbības formā. Jā, tieši kā Mārtiņš minēja, būvniecībā ir jārāda references un konkrēti keisi par to, ka māja stāvēs, un tā tālāk. Nākamā kategorija, kur es gribētu tādu, kas ir kā kļūda, kas ir kā iespēja, ļoti daudz uzskata Ziemeļvalstis par lieliem tirgiem. Ziemeļvalstis nav lieli tirgi. Un tas mums, kaut arī viņi bagāti tirgi, bet viņi nav lieli. Iedzīvotāju skaiti nav Āzija, nav Amerika un tā tālāk. Attiecīgi mums ir 9 miljoni tojās 10 Zviedrijā un pa 5 pārējās Ziemeļvalstīs. Jā, attiecīgi. Kur ir tas, nu, tiksim, labums un postajā visā? Tā mīnus daļa tajā ir, ka mēs sagaidot sadarbības sākumu ar potenciāliem partneriem,
fokusējamies uz to, ka hei, tūlīt būs liels darījums, mēs varēsim sākt ilgtermiņu sadarbību, kur realitātē ieslēdzas šis miks starp šo vēlmi neko nedarīt un saglabāt esošo situāciju, lai neko neriskētu, plus šī mazā valsts, kur sākas, nu, tiks tā, neviens skandinā uzņēmums nekad neiedos lielu pasūtījumu pirmajā vai pat, teiksim, otrajā darījumā. Tas, ar ko sākās vistu biznes, tas bija pa vienai paletei reizi divos mēnešos vienam diviem klientiem, kur tad tiek gaidīta šī te atgriezeniskā saite par to, vai viss bija kārtībā, vai tiešām tur viss bija ar testiem labi, bez stikliem iekšā un visu pārējo, un vai klientiem garšami, vai viņi gatavi atkal pirkt. Un ļoti daudz uzņēmēji nav gatavi šajā starta fāzē ņemt mini projektus, ņemt šo te ilgtermiņu skatījumu, kurā tad pilnīgi iespējams pirmais projekts būs mīnusā, otrais projekts būs pa nulēm, un tad varbūt ar trešo mēs varēsim sākt šo te, nu, tādu ilgtermiņu labu sadarbības funkcionalitāti. Un tas ir tas, kas ļoti daudzos gadījumos nāk ārā un nozīmē šo te ilgo startu un nespēju, nu, tieksim, tikt līdz tam kvalitatīvajam biznesam. Bet šis te mazums Ziemeļvalstīs atkal nāk ar savu plusu, jo mēs esam mazi. Un te es ielicu arī bildi no tas ir šī brīža, tieksim, Ķekavas lielzeltiņu brenda Top Choice, tādas diezgan zīmīgus produktus, kas ir grillēta fileja vai šķiņķis, attiecīgi Latvijā grillēts, Latvijā sagriezts kubiciņos. Un tas stāsts apakšā tam labumam, kāpēc Ziemeļvalsts ir labi, ka viņas ir mazas, ir tas, ka mēs varam kopīgi attīstīt un pielāgot to produktu tieši tai viņu vajadzībai, kuru pārējā pasaule, kas ir masu ražošanas produkcijas pasaule un, tieksim, lielāku apjomu ražošanas pasaule, nav gatava nākt pretī Ziemeļvalstu tam mazajam izmēram un uz to apjomu, kas ir vajadzīgs Ziemeļvalstīs, pielāgot to ražošanu. Un, tieksim, ar vienu no produktiem, kas bija, viņš gan nav bildē, tieksim, visu šķiņķu, tādas strēmelītes, Zviedrijā bija tikai viens ražotājs, attiecīgi monopolists, kurš turēja nu, tirgu, un neviens cits ražotājs nebija gatavs pielāgot savu, nu, tieksim, ražotni tam, lai arī ražot tādu produktu. Līdz ar to viņi turēja zviedrus ķīlniekos. Atnāca latvieši, teica, hei, mēs nopirksim nazi, nav problēma, pielāgosimies. Jūs esat mazi, mēs esam mazi. Un tas pats notiek arī daudzos citos, nu, tieksim, biznesa formās, ja, tikai, ne tikai pārtikā. Ja. Tā kā tas, ka viņi ir mazi, ir gan plus, gan mīnus. Mums ir jāiztur, kamēr viņš mums var iedot jēdzīgu pasūtījumu apjomu, bet, nu, attiecīgi, tas termiņš ir tāds, varbūt, tas ir tad, ja parāda tieši uz to vistas biznesa attīstību, tad, nu, pirmie, tieksim, nu, pirmais gads bija, mēs pārdevām tur aptuveni kaut kādus 10 000 eiro, tad otrais līdz trešais gads, tad katrs gads bija apmēram ap kādiem 100 000 eiro, un sākot no 5. gada, tad sāk augt jau pietiekam ātri, un tad mēs 8 gadu laikā bijām uzbūvējuši, nu, tieksim, visu šo procesu, pierādījuši, ka mums var uzticēties ap 12 miljonu eiro vērtībā ikgadēji. Ja, šobrīd tas bizness ir tuvu dubultojies jau nākamajos gados. Lūk, un trešā beidzamā lieta, pavisam ātri, kas jau īstenībā bija arī pieminēta, šī te pietiekami plakanā hierarhija un lēmuma pieņemšanas struktūra. Ja, mēs šeit Baltijā, un mēs arī dzirdējām Āzijā, ASV, ir šis top-down no augšas un uz leju norādāmais šis te lēmuma pieņemšanas cikls, kur Ziemeļvalstīs tas tieši pretēji. Mums, ja mēs kaut ko gribam pārdot, ir jāmeklē konkrētā darba darītājs, ne viņa priekšniecība. Attiecīgi, mums ir jārod risinājums kopā ar šo te projekta vadītāju, kopā ar iepircēju specifiskā kategorijā, un tas ir mūsu mērķa klients. Un tā kļūda diezgan bieži uzņēmumiem, ejot tirgos, ir viņš
kādā lielā pasākumā ir saticis lielu direktoru un nu gaida lielo darījumu, bet īstenībā nu, nekas tālāk nenotiek. Un tas pamat fokus ir jāvērš tieši uz šo te darba darītāju līmeni, kurā tad jā, jāstrādā ar jā, projektu vadību. Un katra no Ziemeļvalstīm, tāpat kā mēs zinām Baltija, jā, tā kā viena, bet īstenībā pavisam dažāda, gan Latvija, gan Lietuva, gan Igaunija, tieši tāpat arī Ziemeļvalstis. Jā, un mēs ļoti labi zinām, ka Ziemeļvalstis par Skandināviju dēvē visus izņemot somus. Jā, tas jau ir tāda pirmais elements. Un katra no šīm te valstīm arī ar savu veidu, Un ar savu raksturu. Ja? Tad, ja Zviedrijā mēs jau dzirdējām, viss ir ļoti superdemokrātiski, viss ir jācaurunā visos pilnīgi līmeņos, tad tas ir arī jāsagaida no biznesa, un tad attiecīgi tas ir iemesls, kāpēc tur viss notiek divreiz lēnāk nekā blakus valstīs, jo ir jāpārspriež, visiem ir jāpiekrīt un visiem tam ir jādara. Ja? Tad attiecīgi Norvēģi ir tādi vairāk, eksperimentētāji, varētu teikt, un ar Norvēģiem katrā ziņā tas biznes sākas ātrāk, un viņiem, nu, viņi varbūt tās nedaudz pat vairāk būs gatavi riskēt, ja, lai kaut ko sasniegt. Nu, un tad Dāņus, tur jau vairāk tādi, viņi ir viszinoši, Dāņi ir, nu, tiksim tā, knīpstangas no tādas Ziemeļvalstu knīpstangas, kas vienmēr spiedīs cenas, vienmēr skatīsies, lai viņi zinās, kāda ir labākā cena un tā tālāk. Notiksim no Norvēģiem, tad varbūt tās rupjākais elements, kādu mēs izprastu, ir baigi ok, ja viņš ienāk stelpā un vizītkarti vienkārši nometīs uz galda. Un tas ir Norvēģis, un tas ir ok, un viņš neko rūpi no tā nedomā. Un jā, tā kā katra no tām valstīm ir citādāka, bet tas pamats tiešām ir tajās vērtībās, caur kādām tad viņi dzīvo. Un tas ir arī tas, kā mums, lai nu, tiksim, uzņēmēji, lai mēs varētu sākt ātrāk, mums ir jābūt nu, uz vienas lapas, ja ne uz vienas lapas, tad vismaz vienā grāmatā ar Ziemeļvalstīm, lai tad sadarbotos sekmīgi. Jā? Tad jautājums. Kā mums izskatās, ir kaut kādi jautājumi? Slido. Jā, re. Vai Zviedrijas uzņēmēji uztver Latvijas uzņēmējs par līdzvērtīgiem ar spēju radīt produktus ar augstu pievienoto vērtību? Man liekas, Aleksandrs un Mārtiņš te šajā. Nu, es teiktu, ka ar vienu vairāk un vairāk bija stipri grūtāk un savādāk, varbūt kādas pat 5 gadus atpakaļ, bet tagad tas Latvijas zīmols aug. Tā kā es teiktu, ka ir kaut cik līdzīgi. Protams, tad jau vēl viena nāk tās, nu, kļūt jau komplicēt, darboties ar Latviju, tāpēc, nu, tad citu valstu un citu valodu un tā, bet, nu, kvalitāte uz darbiem, to es teiktu, ka tas ir līdzīgi. Es pieņemu, ka aizspriedumi arī mazinās, nu, viens ir, ka mēs sevi pierādām, un otrkārt mēs esam ar katru gadu ilgāk atpakaļ pasaulē, ka līdz ar to mūs arī pieņem kā līdzvērtīgus. Nu, zviedri neuzskata latvieši, tā kā, nu, tik sveši, kā mēs varbūt bijam. 10 gadus apakaļ vismaz. Es varu piekrist, jā, pa Zviedriju tā situācija noteikti uzlabojās un arī nebija tik traģiska droši vien pirms 5 gadiem, bet par Norvēģiju droši vien jādien gan pa Zviedriju, bet pa Skandināviju un Norvēģijā man likās tiešām tā uztver tomēr vairākā valsti, kuru izmantot sākotnēji vismaz, lai gūtu sev to pašlabumu. Bet Zviedrijā tomēr izprotams, ka mēs esam, nu, varam kopīgi strādāt uz kaut kādu kopīgu gala patērētāju, jo visbiežāk jau tomēr, ja mums Latvijas uzņēmumiem klienti ir arī biznesmeņu uzņēmēji, kas grib pelnīt uz gala patērētāju, un tad pēdējā laikā es noteikti jūtu uzlabojumu un jau runājam, ka mēs esam partneri, nevis piegādātāji. Es gribēju tieši to jautāt, kas droši vien attiecas uz visas dienas to procesu,
ka nu, ir jau tagad vairākas desmit gadus pagājušas, ka jā, ka mēs droši vien esam vairāk partneri nekā tikai sākam ielausties tirgu, mēs jau esam valsts ar savu pieredzi un savu preci. Es arī domāju, ka mēs, nu, mēs varam sākt arī lapoties nu, par sevīm. Tāpēc nu, daži no tiem pēdējiem objektiem, ko mēs arī nu, celtniecības firmā, mēs arī izmantojam Latvijas darba spēku un arī ceļu paneļus, kas ir ražots Latvijā. Un tas atzīmes, kad projekts ir nodots, tad ir gan, wow, jums tiešām ir augsta kvalitāte, pat augstāk nekā vietējie. Vērts lapoties. Jā, noteikti, ko es vēl pieminētu, to, ko viņi novērtē, noteikti Latvijā pat augstvērtīgāks nekā vietējie, ka tā tiešām to, ko teica Latvijas uzņēmēji, fleksibilitāte un gatava pielāgot savus procesus, viņu vajadzībām, ko viņi neredz vietējos lielajos grandos, un tāpēc, teikt, viņi dažreiz mūs novērtē augstākā vietējos tieši uz to, ka mēs esam, nu, esam pie viņiem, uzklausam viņus, un viņi mums ir tā kā viens vienīgais, tur mīļākais klients, un to viņi tomēr novērtē, un tāpēc mēs varam būt arī augstvērtīgāki nekā tikai līdzvērtīgāki. Un tas ir, ko Mārtiņš teica, ka mēs esam mazi un uz mazu tirgu. Es tieši to es arī gribēju pateikt, ka jā, viņi dod mums eksperimentēt, jo ar viņiem, jā, attiecīgi, tie lielie grandi nevēlas eksperimentēt, un tā ir tā novērtēšana. Un loģiski, ka tas nav nu, tāpat vien, tas ir tikai tāpēc, ka ir piegādāti kvalitatīvi projekti, ir labas atsauksmes, un, kā jau teicu, 10 gadus atpakaļ tā situācija nebija viennozīmīga. Jā, tā kā ir tur jāturpina krāt šīs te kvalitatīvās references, jāturpina būt atvērtiem izmēģinājumiem, un jāliek tas inženieru darbs iekšā. Jo tas ir apmēram tā kā mums ar kultūras pasākumiem. Es zinu, ka ārvalstīs vienmēr brīnās, cik fantastiski latvieši spēja gan dziesmu svētkus, gan expo un tā tālāk. Un tas pats jau ir tagad ar šiem produktiem un tā tālāk, ka jā, mums ir ar ko lepoties. Vai Skonto ir meitas uzņēmums Skandināvijā? Mums ir pastāvīgā pārstāvniecība un līdz ar to, tas nav gluži meitas uzņēmums, jā, tā ir pastāvīgā pārstāvniecība, tas modelis, kā mēs izvēlamies darboties Skandināvijas valstīs, gan Islandē, arī mums pastāvīgā pārstāvniecība, nevis meitas sijā. Un, lai gan pašās pirmsākumos bija, jā, tiešām Zviedrijā bija vietējais sijā, kas, ko es saku, tas, nu, ko tu vari nodarbināt no Latvijas ārzemēs, ir, nu, ar minimālo pamatkapitālu, un tad tā arī izskaties, tas ir maza kapitāla uzņēmums, kuram īsti nav ne savu biroju, ne nodarbinātu, un faktiski nomaksāt nodokļu. Un mūsu tomēr formula ir parādīt, lūk, mums ir 1 000 000 pamatkapitāls, štāta darbinieki, oficiāls valsts reģistrs uzņēmumi, kas parāda mums reālus datus, mūsu kredītreitings un vispārējais. Un te jums jautā, vai 90% eksports uz Skandināviju nav visas olas vienā grozā? Katram biznesam droši vien ir jāvērtē, vai cik ir vērts. Mēs šodien dzirdējām, teiksim, smagus pieredzes stāstus par iekspraukšanos vienā vai otrā tirgu. Un vai mērķis ir būt kādā tirgu vienkārši būt to vai pelnīt, to var vērtēt. Un noteikti šajā, teiksim, tas ir risks, kas ir jāņem vērā. Un noteikti šī peļņa, kas ir labajos laikos, ir jāuzkrāja, un nu, kad pienāks, ka šī viena ola saplīsīs, lai būtu rezerve citām. Un tāpēc arī mēs papildinājām šo mūsu biznesa paketi ar produktu, kas eksportējās daudz tālākā. Teiksim, ja dzelzbetons ir vēsturiski šaura rādījusa produkts eksporta ziņā, tad tomēr koka paneļi ir mums eksportējās uz visu pasauli. Skaidrs. Bet nu, tāpat tās, es pat teiktu vispār, mums varētu, ja mums, jāpasaka, vispār ir traģiskāk, ja mums ir no tiem 90%, 80% ir 250 km rādījus ap Stokholmu, tāpat no visas Zviedriju, un bet to arī uzņēmiem, protams, jādara, jācenšās diversificēt, bet nevajag aiziet fanātismā uz to diversificēšanu, jo beigās, nu, ja tu gribi pelnīt, tad ej tur, kur tas tirgus ir, un kad beigsies tas tirgus, tad domā par nākamo biznesu, varbūt nevis manekāli noturies kaut kur. Skaidrs.
Vai ir kādi jautājumi no klausītājiem? Mums te vēl viens jautājums ir, bet varbūt, ka kāds grib mutiski uzdot kādu jautājumu. Labi, Norvēģija un Zviedrija. Kāds ir ētikas būtiskākās atšķirības? Nu, tur es teiktu, ka Norvēģija un Zviedrija ir tie vistuvākie. Un kā arī jau tik minēts, ka nu, ir starpības varbūt lielākas starp Dāniju vai nu, ar Somiju. Bet, nu, ja gribas meklēt kādu atšķirību, tad varbūt Norvēģi ir drosmīgāk nekā Zviedri. Bet ētikas? Ai, es neteiktu, ka tur ir īpaši. Savas starpības, ne? Es varu piebilst, es domāju, ka Norvēģi ir daudz tiešāki savā biznesa komunikācijā. Un Zviedri tajā pašā brīdī būs daudz koleģiālāki un jā, tieši to runājot par to savstarpējo caurrunāšanu, pārrunāšanu un tas lēmums, Norvēģi pusē būs vairāk nu, tāds viena cilvēka, un viņš var būt turpat uz vietas, tad Zviedrijas gadījumā tas vairāk būs tāds, ka ok, mēs izrunājām, mēs atgriežamies pie sevis, mēs caurunāsim, un tad dosim to atbildi. Ja viņi varbūt nebūs uzreiz, kur Norvēģis iedos viņu tajā pat tikšanās laikā varbūt. Un te ir interesants jautājums, kā Skandināvijā vērtē baltiešus savā starpā. Vai igauņus vai lietuviešus vērtē augstāk kaut kādās jomās nekā latviešus? Mēs par šito vakar arī runājām par no Igaunijas tur to mājaslapu un tā tālāk. Man bija ļoti interesanta saruna pagājušo trešdienu. Es biju uz lietuviešu mākslas izstādes atklāšanu Luksemburgā, kas bija arī visiem baltiešiem. Es runāju ar vienu igauni. Un man gandrīz bija jāapsēžās, jo viņš teica, oj, mēs skatāmies uz Latviju, un mēs esam tik skaudīgi, jūs esat tajā jomā labāki, tajā jomā labāki. Un es domāju, cik līdzīga šīs ainas tikai parasti mēs runājam par Igauniju. Tātad, nu, mēs acīm redzot katru valsts, domājam, nu, tā ir tā klasiskais zaļā zāle, mūra otrā pusē ir zaļāka. Tātad nevajag arī mums sevi tik ļoti noniecināt. Bet, nu, vai jums ir bijušas kaut kāda pieredze, kur saka, nu, Igauņi varbūt ar Somiem ir tuvāk vai ne tā vēsturiski, bet tā visā visumā Ziemeļvalstīs vai ir tāda sajūta? Nu, no tādas jā, ikdienas komunikācijas viedokļa diezgan daudz, kur latviešus sauc par lietuviešiem. Jā. Tieši Ziemeļvalstīs ir paskatās. Bet ļoti, ļoti liels iespējas, protams, ir mēdijiem. Un kas notiek mēdijos par un ap nacionalitātēm un šo te gan viesstrādnieku, gan darba izpildītāju šī te nu, atstātā pēda. Nu, šobrīd, nu, teiksim, vērtējot lietuviešiem ir visgrūtāk, jo, teiksim, viņu tautiešu atstātā pēda ir ziņu dienestos un mēdījos ir, nu, teiksim, daudz tāda krāpnieciskā, ka tur ir tādi skaļāki gadījumi, un tas nepalīdz viņiem, ja, tādā ziņā, nu, Latvijai ir šad tādi gadījumi uzrodās, bet viņi ir krietni mazāk, ja, un tad loģiski, ka tie paši Somi un Igauņi, kā jūs teicāt, tad viņi, jā, tas ir gandrīz tāds, viņiem ir pilnīgi skaidrs viens un tas pats, un tad jā, priekš Somiem Latviju un Lietuvu ir tā kā viens, kaut kas viens. Jā, tā, jā. Es teiktu, jā, tas mans novērams drīzāk ir to, ka ļoti tomēr atšķirās Skandināvā tas vērtējums starp nozarēm par šīm valstīm un pat paudzēm, un noteikti Skandināvijas tāda nu, jaunāka paudze uzskatīs, ka igauņi baigie attīstītie un pakalpojumu sniedzēju kā savādāk. Un kā Mārtiņš teica, ka Lietuvi, nu, savukārt vidējā vecāka pauzē, ka lietuvieši, nu, vispār nepieklāt nekulturāli cilvēki. Un, es teiktu, katrai nozarei tas būs pilnīgi savs un ar to jārēķinās un jānolasa, kas ir. Katram tam eksportējušam uzņēmumam jārēķinās, kas ir, kāda ir tās nozares viņu reputācija un droši vien tas noteikti jāņem vērā. Un, par to jau jāpadomā priekšdienās, bet tādā ģenerāla kopēja viedokļa, manuprāt, tomēr tur nav, kad kāds tiek
vidēji Skandināvu novērtēts, vidēji labākā kā cits no Baltijas valstīm. Tas tā nozarē katrai pašai sev jāsaprot, kura no valstīm tajā nozarē līderi, kā jūs teicāt. Kā mēs visi redzam to, cik pie mums visi slikti un pie citiem ir labi. Vai ne? Un nepamanām ikdienā, cik nu, varbūt fantastiskas lietas notiek mums tepat apkārt. Nu jā, un tur ir atbildot vairāk varbūt kādās jomās, kur Latvija tiek augstāk vērtēta, tad noteiksim mašīnu būve un pārtikas segments un būvniecība nu, izvirzās vadībā no visu triju Baltijas valstu nu, tādos griezumos. Un tad nu jā, Lietuvā varbūt vairāk šitie tekstila rūpniecība un mēbeļa ražošana un Igauni, nu šobrīd gan ļoti, ļoti attīstās arī IT joma, bet nu, Igauni atkal tur prevelē nedaudz vairāk šajā te IT jomā, bet nu, tur vairāk ir ļoti cieša sadarbība Somijā nekā citām valstīm. Nu. Protams. Labi, paldies jums! Jums arī dāvaniņas. Mums tagad būs īs kops vilkums, mēs arī var mēģināsim te drusiņ kāds galus savilkt. Man jāpabrīdina, ka no pulksten 3 līdz 4 tev augšā otrajā stāvā, tiep te uz tā balkoniņa, Latvijas Radio strādā pie raidījuma Globālais Latvietis. Un tad man būs daži svarīgi ziņojumi pēc tam, kad mēs arī varam pabeidzam savu īso pārskatu. Labi, šāds izskatās mans pārskats par jums, par šodien dzirdēto, jūs droši vien neredzat, bet daudz švīku. Es necentīšos visu atstāstīt. Galvenais ir tas, ka man liekas, ka te bija ārkārtīgi daudz informācijas par mājasdarbu, kas ir darāms, ja mēs gribam kaut kur sākt strādāt uz ārvalstīm. Protams, ka viens no svarīgākajiem ir tas tradīcijas un kā komunicēt. Mēs nerunājām, piemēram, šajās dienās tik daudz par Eiropas tirgu, bet ja mēs runājam par Austrālijas vai Amerikas tirgu, tad mēs runājam par to, ka nu pa štatiem atšķirās vai apģērbs, kad Solvita minēja, ka par apģērbu es zinu, ka vienā Sidnejā, piemēram, vienādi ģērbjās Melburnā citādāk, tas pats būs Eiropā. Aizēj uz kādu Francijas pasākumu, ja tu nepateiksi bonjour, tad tevis vispār nav un tā tālāk. Tātad viss šis mājasdarbs, ko tur darīt, liels dīķis, daudz zivju, kļūt pamanītam, kādas pieklājības normas, kāda likumdošana atšķirās no vienas, kaut vai viena štata uz otru, no vienas Skandināvijas valsts un uz otru. Mana klātesamība, mana tīklošanās, man liekas, kādas mērvienības, centimetrs vai collis īpaši būvniecībā būs ļoti svarīgs, vai tev, tu tirgosies dolāros, eiro un tā tālāk. Un atcerēties arī, cik labi ir, ka mums ir šie starptautiskie līgumi, kur mēs varam paslēpties zem Eiropas Savienības ilgi pārunātajiem līgumiem. Tātad man liekas, ka bija ļoti daudz, tāpat arī tas RAD, relevant, authentic, different, atrast savu niansi. Un viltībiņas Kanādā, ka var ieiet Kanādā un tad mēģināt tikt ASV dzīves stilu. Vai tu gribi dzīves stilu, vai tu gribi baigo peļņu, vai līdz ar to tu mēģināsi iesisties ātrāk, bet kas bija visos, man liekas, reputācija ir viss. Vai ne? Tas bija arī Skandināviem lēnāk ieeja, bet tev vajag sevi pierādīt un visiem bija tomēr, ja tu sabojās savu reputāciju, tad ir ļoti grūti. Jā, tas pats arī par Ameriku. Liels un mežonīgs tirgus, vienalga, viņiem būs amerikāņiem vienalga, no kurienes tu nāc, viņi nezinu, no kurienes tu nāc. Jums pašiem tur ir jākai ceļš, jāveido reputāciju. Uzticamība jāveido personīgie sakari. Tikai tā jūs varēsiet veidot attiecības, no tām attiecībām veidos biznesa sakari un attiecības un darījumu un līgumu. Kanādieši deva spēcīgu prezentāciju par savu atšķirību kā ieejas punktu Ziemeļamerikā, bet jūs brīdināja arī par šīm
būtiskām sociālām atšķirībām, par dažādību, ar ko jums jābūt gataviem. Bet vienlaikus, kā jau Valde teica, lietot Kanādu kā draudzīgāku vidu, ar kuru iekurot kaimiņu valsti, Ameriku. Es vairāk sīkumos nerunāšu par tiem pārliepām, bet par meistarklasu kā tādu. Protams, neviens neies Amerikā ar šo meistarklasu vai Kanādā vai Skandināvijā. Bet šī ir meistarklase ir Plaif idejas būtība, ka mēs kā globālajie latvieši, mums ir kopēja intereses palīdzēt viens otram. Es biju klāt ar MCHEM, kad mēs radījām pirmo Plaifu 6-7 gadus atpakaļ. Un tad bija krīzes pārvarēšanas gadu un bija šī doma, ka mums ir jāizmanto globālās latviešu saiknes, lai palīdzētu attīstīt valsts labklājību. Un tā doma bija tāda, toreiz tā man bija doma, ka ir šitie tūkstošiem latviešu visur, visās valstīs, tie, kas ir izbraukuši trimdes laikos pēc kara, tie, kas izbrauc 90. Gados, tie, kas izbrauc pēdējos 10 gados, bet viņiem visiem sirdī ir Latvija, arī tie, kas ir sen aizgājuši prom no latviešiem, viņiem no bērnības, kas saglabājies, un latvieši nebūs jūs atslēga, kā attīstīt biznesu, bet viņi ir vienas durvis, ar ko veidot kontakts, un visiem interesē Latvijas attīstība, arī ja viņi šeit nav bijuši gadiem, un tagad mums ir Olafs Ritens Singapūra, kas gaida jūs ēpastu. Aleksandrs, nu pat teica, viņš gaida jūs ēpastu, vai ne, Aleksandru? Stokholmā Jānis un pārējie Amerikā gaida, un ne tikai. Ir latvieši visur, kas ir gatavi sadarboties vienkārši valsts un tautas mīlestības dēļ vismaz sākuma punktā atvērt durvis. Un šis ir tas... Šī tā būtība aiz Plaifa, viena no būtībām aiz Plaifa, ka mums ir jāvienojās globāli, tā kā citas tautības to dara, palīdz viens otram, atvērt durvis, tas bieži vien tas viss, ko vajag, atvērt durvis, iepazīstināšana. Nevajag līguma ar kādu latvietu, bet tā ir Plaifa būtība manā izpratnē. Mm-hmm. Un šī meistarklasa viena stundā ir tikai sākums, tātad mums daudz tādas meistarklases vajag. Ar to, es domāju, es beigšu savus vārdus. Mums vēl bija... Mums divi ziņojumi. Un es domāju, ka mums katram savs stāsts un katrs, teiksim, sakars ar vai nu diasporas pārstāvjiem vai veidojot savu biznesu, šis stāsts tikai kļūst daudzslāņaināks. Un cerams, ka daži no jums nākamreiz, ka būs Plaif, varēsit dalīties ar savu pieredzi. Tagad, noslēdzot šo dienu, Valmieras mērs Baika kungs vēlējās pateikt kādus. Tur jūs esat vārdus. Un tad man vēl būs vēl viena ziņojums. Neaizbēdziet visi. Upsā, tur jau. Diena iet uz beigām, jā. Vēlreiz paldies visi, kas ir izturējuši līdz galam. Es domāju, arī tie, kas arī skatās. Un ir bijušas divas piesātinātas dienas ar ļoti daudz dažādu informāciju. Es ceru, ka viņi tiešām ir jums katram ir noderējuši un būs ko paņemt līdzi. Un kontakti, es domāju, pats galvenais kontaktu. Mēs redzējām šeit ļoti daudz cilvēks, kas ir gatavi palīdzēt, sniegt atbalstu ar padomu un dažādi savādāk. Tā kā liels paldies visiem, kas runāja šeit, kas piedalījās. Un Valmiera vienmēr būs viesmīlīga. Ja kaut ko vajag kaut kādā veidā, Valmiera vienmēr gatava palīdzēt arī tiem, kas kaut ko domā par Latviju un tā tālāk. Bet tomēr visiem kopā es gribētu teikt lielu paldies, protams, Pasaules brīvo latviešu apvienībai par to, kad mums atkal uzticējās, ka jūs esat šeit. Mēs gatavi vienmēr esam atbalstīt šādas iniciatīvas, jo mēs no tā redzam ļoti lielu ieguvumu. Un tas ir viens, ko pašvaldība sadarbībā ar dažādām institūcijām var sniegt šo iespēju uzņēmējiem sajusties, atrast vajadzīgos kontaktus, atrast vajadzīgās lietas. Ja, un nu, tas ir tas no tiem atbalstiem, kas ir iespējams un ko var izdarīt. Un tāpēc es domāju ar aplausiem īpaši paldies Kristīnai. Paldies par to, ka... Kristīna atšur!
Jo tieši pateicoties Kristīnai, tie daudzie runas vīri ir, kuriem ir ikdienā, ir, ticiet man, tik daudz ko darīt, viņi ir izrāvušies un viņi bija šeit kopā ar jums. Tā kā paldies, Kristīne! Mēs dāvinām tādu simbolisku, tā ir Valmieras grāmata, mēs esam izdevuši šogad, un es zinu, ka tu Valmierā jau bieži esi, bet tici man, tur ir tik daudz pa Valmieru nezināma, ka tev būs interesanti palasīt. Ja? Paldies tev! No sevis es vienkārši gribētu pateikt jums visiem milzīgi lielu paldies, jo ne bez dalībniekiem, ne bez runātājiem un moderatoriem neko īstenībā nevarētu izdarīt. Tā kā liels jums visiem paldies!